Tad te vēl stiprs vējš. Pūs 7 līdz ārā. Arī pērkans. Ne. Tas ir tāds. Tur baigā vēta. Līdz cepteku pils pals. Cepteku lielu lals. Vajag. Kā? Bet nu, vispār vēl šķipas. Nu ko, vajag vākt lietu? Es kā es māku laistīt? Es pasūtīju. Es pasūtīju lietu. Sunīts smuks bija, aizgāja bez saites. Šitās žārts šīs dienas vēl 30 grādi ir. Jā. Tā man te lieta. Pāles lieta tieši. Nu? Parveiksnes nekāds nav. Grādi, te 30 grādi tā. 4. augusts, 30 grādi. Beidzot, šis varētu būt ar te. Jā, es sapastu, pērkons vai... Ā, pērkons. Vai dzilsceļš vienkārši nugrupēt. Skaļ. Kas kaut kādā putiņu ļoti augsts lido. Vajadzētu iziet ārā, uz lauku, filmēt. Patīkams vietas ir. Jā. Nākotnē.